labiem darbiem aicinām. Mēs pārsteidzām kaimiņu klašu skolotājus. Mēs nesam kafiju un saldumiņu un trīs kļavas lapas. Trīs kļavas lapas. Mēs taisījām apsveikumus pansionātajiem ienītniekiem. Mēs rakstījām spēka vārdus pansionātajiem ienītniekiem. Es pa labo nadu darbu nedēļu paveicu. Palīdzēju Ome sakārtot istavu un mammai katru rītu gājumu pasniedzu kafiju. Ar atskatu uz labo darbu nedēļā paveikto un labdarības organizācijas Palīdzēsim LV, kā pateicības dāvanu bērniem sarūpēto pirātu ballīti, aizvadīta jautra un iedvesmojoša pēcpusdiena Kalsnavas pamatskolā. Labie darbi visā Latvijā, bet Kalsnava patiesībā trešo gadu pēc kārtas jau pārsteidz mūsu, un šogad mēs nevarējām neatbraukt, jo Kalsnavā tiešām ir tik radoši, darbīgi, čakli, izdomas bagāti jaunieši un bērni, vienkārši fantastiski, ka Latvijā tādi bērni jaunieši ir, jo nu, ne tikai tas labais darbs, kas ir veiks, bet arī tā izdoma un ieguldījums, lai pamudinātu citus, tas ir īstenībā arī pats svarīgākais. Galvenais labdarības iniciators biedrība Kalsnavas jaunieši, kas labo darbu veikšanā iesaistās arī ikdienā. Pavisam nesen dabas draugu Māra Oltes un Daiņa Krēļa vadībā sakopts Bērzaunas upes ievērojams posms un kopā ar pulciņu brīvprātīgu atbrīvots viens no Latvijas lepnumiem Teteru dīžozols. Šoreiz labo darbu veikšanā Kalsnavas jaunieši iesaistījuši krietni lielāku pulku kalsnaviešu, gan pašus mazākos skolēnus un bērndārs bērnus, gan pakasta ļaudis un iestāžu darbiniekus, tā mudinot aizdomāties, cik viegla, patīkama un aizraujoša var būt palīdzības sniegšana un cik tā ir nozīmīga. Pirmajā dienā mēs skolu Kalsnavas pamatskolas skolniekiem izdalījām 120 izaicinājuma kvītus, kad mēs aicinājām viņus darīt labus darbus. Darbus, kas neprasa lielu finansiālu ieguldījumu, kas prasa varbūt pavisam mazu piespiešanos un piepūli nomazgāt traukus, sakārtot savu istabu, ko mums ir kā vajadzētu darīt ikdienā, bet mēs varbūt par to neizdomājamies. Tas, ko mēs gribējām tā kā akcentēt, ka nevienmēr tas labais darbs saistās ar darbu, bet tas ir kaut vai kompliments, tas ir pateikts labs vārds, tā ir kafijas pienešana kolēģim, pateicība, smaids un tas ir labākais, ko mēs viens otram varam dot. Lai labie darbi vairotos nevien Kalsnavā, bet visā Madonas novadā, būdami aktīvi jaunatnes lietu darbinieki, Linda un Gatis akcijā iesaistīja arī visus novada jauniešu centrus. Kopā izdalījām 11 labo darbu aicinājuma burciņas, kad aicinājām viņus, lai viņi savos pagastos arī turpina izplatīt šo te kustību, un kad zina, varbūt nākošajā gadā jau mēs Madona varēsim būt kā novads, kā lielais labo darbu novads, kas attiecīgi aicina iedzīvotājus uz labo darbu darīšanu. Tie bija pavisam vienkārši darbiņi, kurus mēs ikdienā varam paveikt. Citiem, ka mēs devām tās labā darba izaicinājuma burciņas, viņi teica, man maksās par to, ko jūs tur dariet. Nu nē, tas nav tāds darbs, un tikai viņi visi izlasē, viņi saka, jā, šis ir tas, ko es varu paveikt, un visi smaida, un visi ir priecīgi. Līdz tik uz tam akcijas laikā veikt arī lielāki un nozīmīgāki darbi, tostarp atbalsts dzīvnieku patversmēm un veco ļaužu pansionātam, kā arī sarūpēts pavisam īpašs rīts sava pagasta ļaudīm ar siltu tēju, mūziku un laba vēlējumu dienai, pārsteidzot tik vienu, kas rītā grumā devās uz autobusu pieturu. Tā nedēļa bija tāda piepildīta, un tad tu nedēļas beigās atsēdies savā krēslā un tu jūties tik gandarīgs par to paveikto, izdarīto un atskatoties uz paveiktajām lietām, mēs saprotam, ka mēs šo akciju noteikti turpināsim šeit Kalsnavā un aicināsim arī visus pārējos. Labo darbu nedēļa Latvijā notiek jau 9. Gadu. Šogad reģistrēti vairāk kā 380 lieli un nozīmīgi darbi un paveikti neskaitāmi mazie sirdsdarbiņi. Piedalījušies ir 13 000 Latvijas iedzīvotāji, kas manuprāt ir ļoti, ļoti daudz un kas liecina to, ka mums patīk darīt labos darbus un galvenais jau ir iesākt, jo tas ir kā tāda sniega bumba, kuru sāk velties, apvelties ar tiem labiem darbiem, un mēs visi varam to turpināt arī nākotnē. Jāpiebilst, ka pateicības ballīte aktīvākajiem labo darbu veicējiem šogad notika pirmoreiz, pateicoties Sabiedrības integrācijas fonda atbalstam. Ik gadu akciju atbalsta arī hokeja klubs Dinamo Rīga, dāvinot biļetes uz spēlēm.